Aizsardzības ministre Ināra Mūrniece amatu saistībā ar skandalozo pārtikas iepirkumu Latvijas armijai nezaudēs. Saeimas vairākums šodien noraidīja divu parlamenta opozīcijas partiju pieprasījumu par neusticības izteikšanu ministrei. Kaut arī jūs līguma nav Mūrnieces paraksta, daļa deputātu uzskata, ka ministrei jāuzņemas politiskā atbildība. Un turpina Madara Līcīte. Izteikt neusticību aizsardzības ministrei rosināja partijas Latvija pirmajā vietā un stabilitātei. Deputāti pauda neizpratni, ka samērā mazai firmai Zīdari ZL izdevies iegūt tiesības nodrošināt loģistikas pakalpojumus pārtikas piegādēm Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nākamajos 5 gados. Iepirkums ir 220 miljonu eiro vērts un sāks iepriekšējā aizsardzības ministra Arta Pabrika laikā 2021. Gada oktobrī, bet noslēgts pērnā gada 22. Decembrī. Tas liecina vai nu par neprofesionalitāti, tieši vadības neprofesionalitāti, iespējams cilvēks nav saskāries ar kaut kādu finanšu risku vadību. Mūrniece skaidroja, ka 4 dienas pēc tam, kad bija stājusies amatā, tika pabeigta līguma noslēgšana par šo iepirkumu. Viņa uzsver, ka par līgumu neko nav zinājusi un nav arī to parakstījusi. Pakalpojumu saņēmēji ir 8 Nacionālo bruņoto spēku iestādes un arī līgumu parakstījušas 8 amatpersonas, kas katra pārstāvēja atsevišķu NBS iestādi. Es nebaidos no atbildības, bet es vēlos atbildēt par to, ko es esmu vai neesmu darījusi, nevis uzņemties atbildību par kāda cita ministra laikā pieņemtiem lēmumiem. Koalīcijas partija deputāti debatēs uzsvēra, ka notikušajā nesaskata Mūrnieces vainu un viņai amats nav jāatstāj. Nešķiet arī korekti tāpēc pārmest to ministrei, ka viņa nav zinājusi 4 dienu laikā izpētījusi visās 11 padotības iestādēs, kādi iepirkumi pirms 2 gadiem ir izsludināti. Apvienotā saraksta ieskatā par šo iepirkumu politiski atbildīgs ir iepriekšējais ministrs Artis Pabriks. Vairāki debatētāji aicināja no pienākumiem atstādināt ministrijas valsts sekretāru Jāni Garisonu, kuram pēc deputāta domām vajadzēs būt informētam par līgumu, lai arī uz līgumu nav viņa pāraksta. Tāpat no tribīnas izskanēja aicinājumu atbrīvot no amata pārtikas iepirkumu komisijas vadītāju Eriku Bezeriņu, kurš ir arī Nacionālās apvienības biedrs. Es nosodu politiski ietekmējamās personas Nacionālās apvienības cilvēku atrašanos iepirkumu komisijā kā vadītājiem. Nē, es neatbalstu pieprasījumu par Mūrnieces kundzes demisiju. Un starp citu, tas ir iemesls, kāpēc mēs arī demisiju nebalsosim par. Mēs tomēr ceram un uzticamies un dodam tādu uzticības kredītu, ka Mūrnieces kundze tiks galā ar Garisonu. Valsts sekretārs saka, ka nevar katram iepirkumam izsekot, tad tiešām ar šausmām jādomā, kādi iepirkumi būs kazarmu būvniecībā, jaunie saucamu apģērbu iepirkumos un tā tālāk. Neusticības izteikšana Mūrniecei atbalstīja 19 deputāti, pret bija 55, bet 14 parlamentāriešu balsojumā atturējās. Kamēr aizsardzības ministrijas sāktās dienesta pārbaudes turpinās, arī ģenerāla prokuratūra sākus pārbaudu par bruņoto spēku pārtikas iepirkumu. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.